Turpinam ar notikumiem ārpus Latvijas. Citur pasaulē arī interesanti notikumi tepat Eiropā. Pēc dažām nedēļām vienā no lielākām Eiropas Savienības valstīm, Francijā, būs prezidenta vēlēšanas. Kā jau pirms vēlēšanām ir sevišķi tik lielā valstī notikumi un kandidāti tur ir daudz, 10 pretendenti, bet nu, tā reāli runāt var par diviem, par pašreizējo prezidentu Nicolas Sarkozy un par sociālistu kandidātu François Hollande. Nu, galvenie temati, par ko abi šie, un ne tikai šie abi visi kandidāti runā un uzstājas, kur nu var, kur nu iespējams, kur nu spēka atļauj, ir bezdarbs, eiro krīze, loģiski, protams, arī imigrācija, nu un pēc Tulūzas notikumiem, diemžēl arī pēc tiem traģiskajiem Tulūzas notikumiem, lai gan arī pirms tam tika runāts imigrācija, terorismu jautājumu arī ir arvien aktuālāk un aktuālāk prezidentu kandidātu priekšvēlēšanu. Tajās sarunās arī ir. Jāsaka godīgi, ka par ārpolitiku runā abi pretendenti, galvenie pretendenti visai maz, lai gan tas ir interesanti, kāpēc tā, jo es pats tā vismaz šķiet domāju, ka Nicolas Sarkozy beidzamos gadus pusotru vismaz bija ļoti daudz licis tieši uz ārpolitikas aktivitātēm savām, lai parādītu savu labo tēlu pasaulē. Nu, viņš bija viens no Lībijas notikumu galvenajiem inspirētājiem, tur, lai tur iemaisītos NATO vismaz aviāciju un tā tālāk un tā joprojām. Tas pagaidām ir noklusis un šobrīd abi kandidāti tādā frančiem saprotamākā ekonomiskā plāksnē uzstājās un runā. Ir diezgan daudz arī populismu, Sarkozy te bija izteicies, ka vajadzētu pat varbūt viņiem uz laiku Francijai atstāt Schengen zonu, ja nevar ar imigrāciju galā tikt. Nu, tas, protams, populāri, cevišķi Francijā, kur ir ļoti liels imigrantu spiediens. Tā kā abiem kandidātiem, ko ņemties un ko darīt ir. Ja mēs par viņu personībām runājam, Sarkozy ir pietiekami, nu, mēs labi zinām, harizmātisks un žiperīgs, kā mēdz teikt. Tā Hollande ir diezgan drūms un pelēcīgs arī orators, viņš nav labs, taču frančiem. Šobrīd esot it kā apnicis tas Sarkozy ar savu modeli sievu Bruni, kuri, nu, tā kā modeļi arī rīkojoties un modeļi tā kā dzīvojot, abu pretendentu izredzes ir gandrīz vai samērā līdzīgas. Varētu būt visai interesanti spēkošanās. Mēs sākumā parādīsim jums sižetu, lai jūs saprastu, kāda tā situācija šobrīd Francijā ir, un pēc tam parunāsim par to, kas varētu būt aprīļa beigās Francijā ar mūsu studijas viesu ekspertu. Bernārs Larenē, kurš labāk pazīstams kā franču maiznieks, Latvijā dzīvo jau 18 gadus, taču kā jau īstenas francūzes par tēvzemē notiekošo interesējas ikdienas. Tuvojošās prezidenta vēlēšanas un juceklis ap tām viņa prāt esot visai neinteresants. Visi kandidāti ir garlaicīgi. Man nerunā konkrēta par problēmu. Jā, Francijā ir problēma, no viņi nekad netiec. Kad ir problēma. Tāpat kā 80% francūžu Bernārs pagaidām nezina, par ko balsos. Viņš aktīvi seko līdzi notikumiem savā dzimtajā pilsētā Tulūzā, kur pagājušajā nedēļā iespējams ar teroristiem saistīts slepkavas rīkojot slaktiņus. Visticamāk, ka Bernāra balsojumu izšķiršot kandidātu viedokļi tieši šajā jautājumā. Francijā domā tagad šo problēmu, un ja paskaties, kāds politiks, kāds politiks runās vislabāk par problēmu terorismu. Prezidents Sarkozy, cerot uz atkal ievēlēšanu amatā, izmanto stāvokļa iespējas un liek pārējiem kandidātiem bezpalīdzīgi nolūkoties, kā viņš saka kvēlu runu triju karavīru bērēs un fotografējas atbalstot viņu ģimenēm. Bet arī viņš martā bija spiests glābties no protestētājiem, kas apmētāja viņu reālām olām, tāpat kā viņa sāncens Solāns, kuru kāda sieviete tribīnē apbēra miltiem. Eiropas socialisti un sociāldemokrāti ar kreisā kandidāta uzvaru Francijas prezidenta vēlēšanās gribētu redzēt varas maiņas uvertīru visā kontinentā. Pirms nedēļas viņi pulcējās Parīzē, lai paustu atbalstu François Hollandam. Viņi sagaida Hollande triumfu prezidenta vēlēšanu otrajā kārtā, 6. maijā, un Francijas pavērsienu pa kreisi. Bet ne jau viņi būs balsotāji. Francūžu sapnis nav šķirams no eiropiešu sapņu, tā gan saka Hollande, bet vai tad Francija pievienosies sociāldemokrātu līderu trīniekam Austrijā, Beļģijā un Dānijā, vai francūžu vairākums vēlas šķirties no harizmātiskā Nicolas Sarkozy. Sarkozy daudzi solījumi atbilst franču prasībām, kas nav apmierināti ar musulmaņu migrantu skaita pieaugumu un ar to saistītām raizēm. Sarkozy apelē arī pie francūžu goda prāta un pašlepnuma. Viņa reitings pieauga pēc prasības iegrožot migrācijas noteikumus, neizdabāt minoritāšu parašām, sabiedriskās vietās un skolās un aicinājumi zēniem un meitenēm rīkot kopīgas peldēšanās nodarbības.
Savukārt, François Hollande uzvaras gadījumā gribot mainīt Eiropas Savienības fiskālo paktu, to paplašinot ar tālākas augsmes un nodarbinātības iniciatīvu. Vēl kreisāki pretendenti nekā Hollande ir sarkanos karogus un komunistu simbolus vicinošie bijušā trockista Žana-Luka Melenšona piekritēji. Viņi aicina no jauna ieņemt Bastīliju un sākt pilsoņu revolūciju, kas atbalsotos visā Eiropā. Melenšons pēkšņi izcēlies kā spēks, ar kuru būs jārēķinās vēlēšanās. Viņš atņems balsis Hollandam un var vairot Sarkozy cerības uz uzvaru jau pirmajā balsošanas kārtā. Bezkompromisa nostāja un asas retorikas iemaņas viņu padarījušas populāru to kreiso vidū, kurus nepārliecina Hollandes un kuri vēlas radikālāku reakciju uz ekonomikas likstām. Melenšona panākumu daļa izskaidro Hollande noslēgšanās vēl vairāk pa kreisi pēdējās nedēļās. Sevišķi priekšlikums ieviest maksimālo nodokļu likmi 75% apmērā uz visiem ieņēmumiem, kas pārsniedz 1 miljonu eiro gadā. Kreisās frontes līderis ir par lieliem nodokļiem bagātajiem, bankām un milzu kompānijām. Viņš aicina celt minimālo algu, atgriezties pie 60 gadu pensionēšanās vecuma, nacionalizēt enerģētiku un pasargāt valsti no globalizācijas. Latvijā dzīvo apmēram 100 francūži, lielākā daļa – studenti un vēstniecības darbinieki. Savu balsi par nākamo Francijas prezidentu viņiem būs iespēja atdot Francijas vēstniecībā Rīgā. Pirmo reizi šo iespēju izmantos arī Bernārs, kurš iepriekš pilnvaroja tēvu balsot viņa vietā Francijā. Taču uzņēmēja skepsi par kandidātu spējām diezgan vai mazināsies. Piemēram, ja Sarkozy vai Hollande, es nevarēšu dot kafenicu, savu kafenicu, vienam kandidātam. Tāpēc pēc mēneša būs bankrūcija.